es šeit gribu dzīvot. Garšīgākais ūdens, kāds man jebkad likās ir bijis. Viņi to darīja tik no sirds, ka man pilnīgi aizrāvās elpa katru reizi. Kas mani atveda uz Olaini? Jānis Lemežis mani atveda uz Olaini. Bija situācija tāda, ka viņš bija nopirdis zemes gabalu Jaunolainē, un viņš man vairākas reizes teica, ati aizbraucam, paskatamies, man blakām ir vēl zemes gabals, ko varētu iegādāties. Un es liekam viņam teicu, Jāni, nu kāda, priškajam man zemes gabals, ko es viņu darīšu? Nu, un es ilgi viņam teicu, ka nē. Nebraukšu, neskatīšos. Un pēc tam vienreiz viņš saka, es tevi aizvedīšu. Nu, aizbraucam, paskatīt. Man liekas, kaut kādu mēnešu pagāja. Un tad es saku, nu, ja tev tik ļoti vajag, lai es aizbraucu un paskatos, labi, aizbraucam, apskatamies. Un viņš vispirms aizveda mani pie Mežezera. Pēc tam viņš aizveda pie otra, kas tur tāds dīķītis, kur var peldēties. Viņš man parādīja, kas ir apkārt, no, nu, kā izskatās. Un tad viņš, es saku, kur ir tas zemes gabals? Un viņš man uzveda uz tā zemes gabala. Un es pat vēl nezināju, kura vieta tā ir. Vienā brīdī es apstājos un teicu, es šeit gribu dzīvot. Nu, dotajā brīdī mēs tur esam tādā nomelītē. Un es tā jūtos diezgan kā laukos. Es saprotu, ka pēc tam ar laiku tas viss noteikti apbūvēsies, jo nekas jau nestāv uz vietas, bet nu, šī sajūta, kas stirnas un zaķīšus var vērot un visādas interesantas putnas. Man ir bez pa pagalmu skraidījušas ir un nu, tā lauku sajūta. Un ar šo lauku sajūtu tu esi Rīgas centrā burtiski kaut kādās 20-25 minūtēs. Nu, tas, kad, tad, kad tev jābūt kaut kur Rīgā, tad tu esi ļoti ātri un tad, kad tu gribi savos laukos būt atpakaļ, tas ir burtiski 20-25 minūtes. Tā. Es izveidoju bērnu popgrupu ar nosaukumu Domino. Pa vairākiem gadiem, cik tur mēs nostrādājām, diezgan forši izaugām. Arī tādā labā līmenī jau tie bērni dziedāja. Protams, trīsbalsīgi ar visām kustībām. Beigās arī bija tērpa. Un mēs izbraucām visu Latviju ar Andra Baltača jubilejas konceptiem. Kad Domino uzējot uz skatuves, nu viņi tur vienkārši bija zvaigznes, jo tajā brīdī, kad Domino bija uz skatuves, vienkārši visi skatītāji bija stāvā sajūsmā. Nu, es teiktu, tā ir Olainas dziesma. Ļoti vienkārši šeit, es tajā brīdī biju vismaz divas reizes nedēļā kultūras nemā strādāju ar bērniem. Un man paaicināja direktori pie savas kabinetā un saka, ir vajadzīga dziesma Olainas. Dziesmu, ko varētu izpildīt svētkos, un vai es nevarētu uzņemties šīs dziesmas uzrakstīšanu. Es uzreiz, protams, piekritu, jo tas, man liekas, tāds liels gods tomēr. Un kas bija interesanti, ka mēģinājums beidzās arī sarunā ar direktori, un es iesēdos mašīnā, braucu ārā no Olainas, zīme Olaini, un man tajā brīdī sāk skanēt, Olainē ir manas mājas, ta-na-na-na-na-na, Olainē man labi klājas, un atkal tālāk, ta-na-na-na-na. Tā melodija īstenībā atnāca diezgan ātri. Es braucot mašīnā, ieslēdzu to ierakstītāju, braucu stūrēju un dziedāju. Vienkārši man tā melodija, es viņu diezgan ātri uzrakstīju, ierakstīju tajā rakstītājā, un aizsūtīju Ievai. Un tā dziesma kaut kā tā aizķērās. Jā, mēs viņu uztaisījām ierakstu. Un kas ir interesanti, tad, kad mēs dziedājām kopā ar grupu Domino šo dziesmu svētkos, tad bija tā, ka kaut kādā brīdī, tā, kad man tie Domino dziedātāji dziedāja, viņi to darīja tik no sirds, ka man pilnīgi aizrāvās elpa katru reizi, ka viņi dziedāja. Un es tajā brīdī es nevarēju padziedāt. Man tas emocijas bija sita tik augstu vilni, ka es pilnīgi domāju, ai, nu lai viņi dziet. Nu, novēlējums visiem Olainas novada iedzīvotājiem un arī tiem, kas arī atnāks dzīvot uz Olainas novada. Esiet šeit laimīgi, tāpat kā es. Olainē ir manas mājas, tu sirdi līdzi pārūnesi.
rakstēt.